šīs dienas ceļazīme – atrast laimi. Es, protams, vēlos būt laimīgs, bet tāpēc jau nevēlos bēgt uz iedomu pasauli, kurā sagaidīt laimi. Nevēlos celt sapņu pilis vai arī bēgt prom no īstenības. Laimi es atradīšu tieši īstenībā, tur, kur tiekos ar to ceļā. Es atrodu to tad, kad atzīstu, piemēram, ka esmu saslimis, bet nepadodos. Tur, kur atklāti un godīgi stājos pretī savām problēmām un rīkojos, lai tās pārvarētu. Tur, kur spēju saskatīt otra robežas un toleranti pieciešu un dzīvē mēģinu pieņemt. Un ja man liekas, ka īstenība ir par grūtu, bieži vien īss laimes mirklis dod man jaunu drosmi, lai atkal nostātos dzīves pusē. Debes Tēvs, iesākoties jaunai dienai, šis ir pārdomu vērts temats, pārdomu vērts jautājums, kuru laiku pa laikam dzīvē sev ir jāuzdod. Vai tiešām mēs vēlamies būt laimīgi? No vienas puses šķietami pašsaprotama atbilde – jā, kurš gan nevēlētos būt laimīgs? Bet varbūt dziļākajā būtībā mēs no laimes baidāmies. Varbūt mēs baidāmies piedzīvot laimi, jo vēl vairāk par to mēs baidāmies to kādā brīdī pazaudēt. Un tad mēs zinām, ka būs vēl sāpīgāk nekā, ja laimes nebūs bijis vispār. Jo mēs jau zināsim un apzināsimies to kontekstu, to kontrastu, to atšķirību, kā ir būt laimīgam un ko nozīmē to kādā brīdī pazaudēt, piedzīvot vilšanos, piedzīvot sāpes. Un tādēļ bieži vien mēs, jā, it kā gribam būt laimīgi un vienlaikus šo laimi meklējam kādā iedomu pasaulē. Tajā pasaulē, kur var celt sapņu pīlis, pasaulē, kas ir atrauta no īstenības. Jo tur, iedomu pasaulē, mēs varam iztēloties, ko vien mēs gribam. Un vienlaikus mēs tā kā arī apzināmies, ka tā ir tikai iedomu pasaule. Tādēļ briesmas tajā nedraud. Mēs varam fantazēt, mēs varam sapņot, mēs varam gaidīt, mēs varam priecāties paši par savām gaidām un ilgām, vienlaikus zinot, ka nekas jau nenotiks. Un tādā veidā mēs mānām paši sevi. Jā, uzturēties iedomu pasaulē tālu prom no īstenības, tas reizēm ir vieglāk. Vieglāk sev iestāstīt, ka mēs vēlamies būt laimīgi un neko nedarīt, lai šo laimi piedzīvotu. Bet varbūt taisnība ir tajā, ka īstā laime jau parādās tur, kur mēs atļaujamies būt īstenībā, kur mēs ļaujamies dzīvei tādai, kāda tā ir. Tur, kur mēs atzīstam savu vājumu, savu saslimšanu, savu nespēju, bet vienlaikus arī nepadodamies. Un tieši tad, kad mēs pārvaram kādas grūtības, kādas bailes, kādas šaubas, tieši tajā pārvarēšanas brīdī, tajā sajūtā, ka mēs esam varējuši pārspēt paši sevi, varbūt tieši arī tur tā laime parādās.
Jā, arī tajās reizēs, kad godīgi stājamies pretī savām problēmām un rīkojamies, lai šīs problēmas pārvarētu. Mēs apzināmies savu varēšanu, savas spējas, un tas dara mūs priecīgākus, gandarītākus un līdz ar to arī laimīgākus. Vai arī tur, kur pamanām kādas robežas, kuras nevajadzētu pārkāpt, robežas, kuras mācāmies pieņemt, paciest, un arī tas dara mūs laimīgus, jo apzināmies, ka neesam nodarījuši kādam cilvēkam pāri, ka esam spējuši sadzīvot ar kādu, apzināties viņa vajadzības, viņa centienus, viņa mērķus, un būt vienkārši līdzās, dažkārt, lai atbalstītu, dažkārt, lai uzklausītu, dažkārt, varbūt, lai brīnītos. Jā, varbūt dažkārt, lai izrādītu savu neapmierinātību un tomēr respektējot citus cilvēkus un viņu mēģinājumus būt laimīgiem. Brīžiem jau īstenība liekas pārāk grūta, un mēs no tās gribam izvairīties, jo šķiet, cik daudz var ciest, cik daudz var pārvarēt grūtību. Gribas mazliet atpūtas, gribas mazliet miera. Un tomēr tieši tad, kad šķiet, ka īstenība ir par grūtu, varbūt tieši tādās reizēs ir jāļaujas kādam pavisam īsam laimes mirklim. Jā, debesu Tēvs, tas varbūt arī ir grūtākais, un tieši tādēļ mēs lūdzam Tavu klātbūtni un palīdzību, palīdz mums būt gataviem uz pavisam īsu laimes mirkli. Ne uz kādu lielo mūžīgo laimi, bet ikdienā, īstenībā, grūtību vidū, piedzīvot īsus laimes mirkļus. Jo šie mirkļi atgādina, ka laime ir iespējama arī zaudējumu vidū. Un zaudējumu dzīvē netrūkst un netrūks. Ar tiem ir jārēķinās, bet tie neatņem laimi, tie padara to redzamāku, sajūtamāku un palīdz mums to novērtēt vēl vairāk, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods. Mūžīgi mūžos. Āmen.